Dažkārt tā ir cīņa ar laika apstākļiem, dažkārt cīņa pašam ar sevi. Bet beigu beigās svarīgākais ir nodrošināt lidostas Rīga darbu teju jebkuros laika apstākļos. Lidlauks ir sadalīts zonās. Viena komanda tīra stāvvietas, bet cita – manevrēšanas ceļus un pašu galveno – skrejceļu. Vairāk nekā 3 km garā skrejceļa attīrīšanai tiek dotas vien pāris minūtes, bet pieredzējušiem sniega tīrītājiem ar to pilnīgi pietiek. Grāvumās tronu. Master One un Sierra, rekvēst to kopēju Foxtrot. Master One, aprokopēju Foxtrot. Aprokopēju Foxtrot, Master One. Principā, dotajā brīdī mēs reku darbojamies, tagad šis saucās Foxtrots. Un viša tā tehnika priekšā, kas ir, to koriģējies maiņas laikā. Lai attīrītu no sniega, lai būtu viss smuki, tīrs, lai gaisa kuģis var aizbraukt uz peroniem, uz stāvvietām. Nu, un uz peroniem, protams, mums ir atkal otrs inženieris, kas atbild par to darbību. Pa dienu jau ir skaisti tā. Vakarā ir sarežģītāk nedaudz. Grūtāk. Dienā ir vairāk tie lidojumi, tas viss, tā kustība. Tas varbūt tev tādu modru visu laiku uztur. Naktī tie reisi nav tik daudz, pieņemsim, un tad ir tāds, ka to tas skrejceļš visu laiku arī jāuztur. Visi darba kārtībā, jo no rīta, kad sākās tā ieldošana, izlidošana, nu, lai, protams, viss būtu kārtībā tur. Un tā vienmuļā braukāšana ir šurpu turpu, un tad, nu, varbūt tās tāds miedziņš uznāk no tās vienmuļās braukāšanas. Nu, un tad, protams, ir pasākums tik līdz mājām vēl. Ja tu zini, ka šitien ir snidzis, tad tur nelabāk ir pilsētā. Un tad ir jātiek mājā. Tie tādi, jā, pārbaudījums ir. Jā, izaicinājumi mums met šie laukumi, kur tiek apstrādāts rekuri lidmašīnas ar deicing šķidrumu, lai viņas gaisā nesasaltu. Jo pie intensīviem laikapstākļiem ir tā, ka tu esi iesprindis uz skrejceļa, šeit, uz tā saucamā Foxtrota. Ejam līdz Čārliem, tur tulītās Rainers jau stumjās ārā, pēc Rainera tad turpinām mešanas darbus. Un šeit arī ir jābūt tā, lai tas gaisa kuģis var iebraukt iekšā pa līnijām, lai viņam būtu redzamas tās līnijas. It kā tur gaisma viņas ir, bet, nu, ja sniega kārtiņu virsū, viņi var slēgt, ko viņi grib, lampiņas nav redzamas. Ja vienā vietā mēs uzturam, pieņemsim kārtībā visu, ka viss ir smuki, un otra vieta mums nespēja ņemt pretī. Un tas ir, kas nespēja ņemt pretīm, tajā gadījumā ir peronda daļa, stāvvietas, kur pasažieri iekāp, izkāp no gaisa kuģa, tiek apkalpots viņš. Nu, ot, un ja viņi netiek ar to galā, viņi nespēja ņemt pretīm, viņi visi sastājās kaut kur uz Foxtrots, tā saucamā. Un tad jau man ir grūtāk tīrīt, jo nāk vēl kāds lejā, man ir jāpazūt kaut kur malā. Pa šeit pārvietoties es nevaru, jo tur kāds priekšā stāv, un tad sākās, nu, tāds baigais bardaks juceklis. Un tāpēc nav ieteicams tur arī, nu, nenormāli daudz to tehniku paņemt, ir jābūt līdzsvaram. Te, lai tiek galā, tur, un uz peronu, lai tiek garā, nu, galā. Un tad viss tā smuki ķēdītē, viss strādā, viss ir kādi nākās. Katrā skrejceļa galā ir viens šāds laukums, kurš reizē spēja uzņemt līdz pat trim lidmašīnām. Darbiem ir jānorit rāiti, jo pēc lidmašīnas apstrādes tā ir mazāk nekā stunda, lai paceltos un sasniegtu nepieciešamo augstumu. Ja ir skaidrs, ka šo noteikumu izpildīt neizdosies, tad gaisa kuģa kapteinim ir jāatgriežas atlidošanas laukumā un jāatkārto procedūra. Un jāpiemin, ka šī procedūra izmaksā vairākus 100 €. Mēs atrodamies Rīgas lidostas pretaplidošanas ziemē laukumā. Šeit notiek gaisa kuģa pretaplidošanas apstrāde. Tātad ziemas laikā, kad potenciāli var veidoties kaut kādi aplidojumi vai nokrišņi uzkrāties uz gaisa kuģa spārniem,
vai fizelāžas, tas viss ir pirms lidošanas, pirms ieskriešanās, tas viss ir jādabū nost. Un to veic specializēta tehnika ar specializētiem šķidrumiem. Šķidrumi tiek uzsildīti un visi šie apledojumi tiek noskalot nost. Tur priekšējā mala baiga apledojas, skatieties. Lidmašīna ir dizainēta, projektēta tā, ka viņai jābūt perfekti tīrai. Lai perfekti sasniegt aerodinamiskos, viss rādītājs arī liekais svars nekāds nebūtu, tad ieskriešanas laikā tam visam ir jābūt ideāli tīram. Un ar šiem šķidrumiem mēs šo arī panākam. Jā, viņi ir praktiski nekaitīgi dabai. Viņu pamats sastāvā ir glikols. Šķidrums tiek uzsildīts, tur nenotiek nekādas ķīmiskas reakcijas, bet ar šķidruma temperatūru tieši tos ledus visus sniegus dabūnam nos no gaisa kuģa kritiskajā virsmā. Mums ir rezervārs, šeit ir savākšanas iekārts. Te mēs arī 2 minūtes atpakaļ redzējām tieši, kad veicu šo šķidrumu izsūknēšanu, un pēc tam viņu ved uz attīrīšanas iekārtā vienkārši attīri. Alfa Bravo Eco, DSM Completed, plus DSM Check Performance. Anti-icing code Type 1 for 0%. OK, that's all been, thank you. Šitā, ka pabeigsim, tad cenšamies no deltas iet kaut kur līdz sierai mēģināsim, jo teikt uz ildošanas vēl nekā nav. Mēs parasti, nu, skatās saķeri, ja viņi pieņemsim, ir OK, tad mēs varam pieļaut arī, ka viņš tur pasniegi savus minūtes 15. Tā kā, nu, tāda maza pūciņa neko neiespaidos, citreiz pat viņam ir labāk tā saķera tajā pūciņā nekā jau pārbrauktā, kur ir kaut kāds, pieņemsim, ledus gabaliņš, vēl kaut kas. Ja, nu, tā pūciņa šāda ir, nu, šī gadījumā te nav ķīmija vēl virsū, tāpēc ir tas sniedziņš. Tur uz skreicē mēs redzam, tāds pleķaināks ir, tur ir ķīmija, kas darbojās, un te ir nedaudz savādāk. Tur tad, kamēr tu zini, ka ir tā ķīmija, tu vari pieļaut, ka tev gan nāk iekšā, gan nāk ārā, viņi darbojās, viss notiek, viss ir kārtībā. Skreiceļam ir tā saucamais divveidu ķīmijas, granulētais reaģents un šķidrais reaģents. Viņš nav kā sāls, jo, ja mēs kaisītu te sāli, tad visas lidmašīnas pēc laiciņa varētu izmest ārā. Tas sāls sāda viss, kā mēs zinām. Reaģents viņš ir bišķiņ tāds saudzīgāks, bet viņam nav tā iedarbība uzreiz tā kā sālim. Ja sāli uzmeta, viņš uzreiz tā hop, parauj vaļā. Tam reaģentam ir jākustās. Tas granuls viņas pie kustības sāk tikai strādāt vai pie kaut kāda mitrumiņa. Šķidrais viņš atkal paņem, bet tur nevar baigi aizrauties to šķidro, jo viņš uztais ar putriņu atkal virs un to putriņu. Rekar asfaltā mēs redzam tās poriņas, kas ir, viņas viss aizstās ciet un tas veidojās pēc tam ledus gabaliņa. Un tad ir tā mums ir ļoti liela galvas sāpe, lai mēs tiktu to visu galā. Tad mēs cenšamies izvērtēt citreiz varbūt tās to kodiņu patur zemāku, kā mēs sakam, trešais skots, tas ir pietiekam labs skots, lai ziemā operētu viss smuki. Un tad mēs cenšamies noturēt. Protams, ja sniegi, mēs nevaram tur granulēto, jo viņi tiek noslaucīti uzreiz nost, nespēja iestrādāties. Tā kā, jā, nu, izaicinājums ir pārdzesētie nokrišņi, ka mums nāk. Nu, tagad no rīta, pieņemsim, nāca kaut kāds smidzeklis pāri. Nu, tur tika gāztas abas ķīmijas jau virsū. Gan šķidrā, gan granulētā, tā, lai turētos skreicēju šveļā. Agri, principā, uztaisa čitaņu Čārliju, ja? Tālāk to postu neaiztiekam, tur vajadzētu Raineram uz izlidošanu iet, ka mēs valnu neuzdzenu virsū viņam. Tomēr kā visu jau, ja? Jā, es tūlīt uzjautāšu, kas ar to Raineru. Stumsies, jā. Labi. Aizējam agri pa Foxtrot līdz Alfai. Braucam. Prioritāte mums ir skrejceļdarbība nodrošināt. Tad mēs attiecīgi visu pārtraucam šeit. Viņš sabīda, pieņemsim. Rotors izdara to, ko viņš izdarīja. Es ņemu uzreiz tehniku, es aizēju uz skrejceļu projām.
Un tad mēs cenšamies uzturēt tagad manevrēšanas ceļas tos vaļā, kur viņi uzbrauc uz skrējceļu un nobrauc no skrējceļa gaisa kuģi. Un tad mēs cenšamies tā kā uzturēt. Un tad, kad ir piestājis, tad mēs izskrienam kaut kur caur. Jo principā ir tā, ka tu strādājot uz skrējceļa, nav tā, ka stunda, visu tu dragā tagad stundu pa to skrējceļu. Tev iedod minūtes 5, citreiz 10 trāpās minūtes, citreiz 3 minūtes, un tad attiecīgi tu katru to minūtu izmanto, lai tev būtu viņš tīrāks. Un tad tev attiecīgi tu kaut kur pazūdi malā to skrēciļu atbrīvojot, uz kādu no tiem taksīvējiem saucamiem tu nobrauc, un tad jau viņš it kā ir patīrījies. Un tad atkal tev visu laiku tā plānošana sanāk, jo nu, tad nāk pieņemsim kaut kādu 4 iekšā, 3 iet ārā, un tad tev visu laiku ir tā kombinācija, ko es darīšu, ja es netikšu tur. Kur man tālāk doties, tur ir nobloķēts, tagad mainam plānus, kaut kur ejam uz otru pusi. Nepārtraukt tā domāšana ir, nu, nav tā, ja mēs tagad viņi zina, kas viņiem ir jādara, viņi pat iedots uzdevums, tad ir tā vienkāršākā daļa viņi brauc. Bet tad, kad intensīvi snieg, tu visu laiku ir jāplāno. Kas kā, un citreiz ir pat, nu, tornim jāpasaka, nē, man vajag, man jātiek uz to skrējceļu, lai nu, mēs nodrošinātu to darbību, jo es nezinu, viņiem varbūt tās palodzīs skatoties, ir smuks, sniedziņš snieg. Viņi negrib varbūt tās citreiz saprast, kāpēc vajag, ja? Nu, kad, nu, nolaidīsim tās lidmašīnas lejā un tad uzbrauks. Bet mēs dabā to redzam, ka nu, nē, tas nav ok, ka mums ir jātīra. Ir varbūt kāds, kas vairāk piesardzīgāks ir tornī, bet tā pa lielam viņi visi ir tādi pretīm nākoši un dot to laiku. Un citreiz ir bijis līdz 2 minūtēm viņi tev viss, un tad ej nost atbrīvojies, kas ir tā pārsteidzoši. Tā kā, jā, viss tur. Galvenais tā komunikācija ir. Jā, datorā vienmēr ir karta vaļā. Karta vaļā tā, lai mēs redzam, kas nāk uz ieldošanu. Tam mēs visādas laika ziņas, prognozes turās vaļā mājas lapas. Cenšos turēt kaut kādas 4 apmēram, jo viņi katru rāda savādāk. Var paņemt visu, tas ir no Eko līdz Bravo, tas ir nu, diezgan posms. Bet tad man ir jāpaņem jau kaut kāda tehnika nost no perona. Tas ir perons mums ir pa kreisi uz doto brīdi, kur stāv visi tie gaisa kuģi. Un tad tam inženieram atkal mazākumā tā tehnika paliek. Tad negribas, lai viņam kaut kur traucētu. Tagad ir plusais principā laiks mums, tad mēs varam tā lēnām atļauties viņu pārmest. Ja būtu kaut kāda intensīvāka ieldošana, tad jā, tad neko darīt, prasītu. Un tad nāk jau būtu tikai 7 līdz 8 vienības, un tur būtu kādi 2-3 gājieni un viss kārtībā. Tur vien Rainer sāk rulēt, vai es atbrīvot Foxtrot? Jā, pazudīsim uz Čārliju perona daļā, paldies. Nu, Rainer, palaidīsim garām, tā līdz Bravo varam ņemt, jā, bet ņemam ar šitām te kabatiņām uz 226-230 arī. Jā, labi. Jā, cenšamies ātri atbrīvot kaut kādā, nu, pusminūte līdz minūte. Vēl tas traktoriņš, kas pūš, tam mēs parasti dodam līdz 3 minūtēm atbrīvošanās laiku. Jo viņam nav tā jauda tā kā mašīnām, kad uzspiež un viņš aizbrauc, kamēr viņš aptur to darbību, sniega mešanas. Tas viss, kamēr pārvietojās. Groundmaster 1, request occupy Foxtrot 6 units. Atlantic 6, runway 6 units, occupy Foxtrot 6. 6 units, occupy Foxtrot Master 1. No jā, šeit ir tā specifika darba. Ka uz to, lai tu īsti netiec, kad tu gribi, jo jāizmanto ir viss brīvais laiks. Un visādi tādi. Tad cenšās kaut kā. Matroni informācija, jūs uz iemaļiem ejat, tas, kas atbrīvos krenceļu, viņš iet uz 107. pasieru. Nē, mēs tagad tikai uz dienvidiem. Ok. Pateicoties vairāk nekā 100 lidostas Rīga ledusvīriem, kuri 25 cilvēku maiņās nenogurstoši tīrē ap 100 hektāru lielu platību, lidostas darbs droši var noritēt gan dienā, gan naktī.